Re, viss ēters ir te! Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta autoparks ir pagalam novecojis. Iemesls – nepietiekams finansējums. Taču pat tad, kad nauda tomēr atrodas, gadās citi šķēršļi. Valdība pērn no valsts budžeta līdzekļiem dienestam piešķīra vairāk nekā 15 miljonus eiro jaunu transporta līdzekļu iegādēji. Bija paredzēts līdz gada beigām saņemt 41 automašīnu, taču to piegāde aizkavējusies. Kāpēc tā stāsta Ģirds Zvirbulis? Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta autoparkā ir vairāki simti automašīnu, bet galvenais ugunsdzēsēju darba zirgs, protams, ir smagās autocisternas. To vidējais vecums šobrīd aptuveni 20 gadi. Toskait arī jauni un moderni automobīļi, bet ievērojumu daļu autoparka joprojām sastāda lūk šādas padomju laika zila automašīnas, kuras vēl kalpo tikai pateicoties ugunsdzēsēju entuziasmam un autoremontēšanas prasmēm. Refleks izgriezi un pēc tam iemetināja viņu atkal ietjā, bet nu, cik ilgi tā var to darīt. Es ceru, ka nenonāksim līdz tam, kad būs jānoraksta, jo nevar iziet tehnisko apskatu. Tam līdzīgi, protams, tās mašīnas ir bēdīgā stāvoklī. Ir bijuši gadījumi, ka pat braucot uz notikumu, pat tā mašīna aizdegās tā kā, un neaizbrauc līdz notikumu. Pēc valdības lēmuma piešķirt 15 miljonus eiro jaunu ugunsdzēsēju auto iegādei, konkursa rezultātā tika izvēlēti divi piegādātāji – viens lietuviešu un kāds poļu uzņēmums. Kopumā līdz gada beigām dienestam bija jāsaņem 41 auto, 11 Iveco auto cisternas, kas domātas darbiem pilsētvidē, un 30 Mercedes Unimog lauku apvidiem. Taču saņemšana aizkavējusies. No 11 Iveco auto cisternām piegādātas 8, no 30 Unimog tikai 7. Tas ir saistīts ar dažādu komplektējošo daļu, nokomplektēšanu, tāpat komunikācija līdzekļa, tur saistībā teiksim, ar krīzi un ģeopolitisko situāciju vienkārši ir aizkavējušies, tāda ir tā lieta. Grīnbergs uzsver, kavēšanās ar jaunajām automašīnām nenozīmē, ka kāda iecirkņa dabas būtu paralizēts, taču reaģēšanas laiks nav tik ātrs, kā varētu būt ar jaunajiem auto. Iespējams, kaut kur arī ierastos pa kādu minūtu ātrāk, bet teiksim tā, ka kāds nesņem šo pakalpojumu, mēs nebūsim aizbraukuši, tā noteikti nav. Tiesa, ugunsdzēsēji darbā katra minūte vai pat sekunde var būt dzīvības vai nāves jautājums. Atlikušās automašīnas komersanti apņēmušies piegādāt līdz šī gada aprīļa beigām. Ģirds Zvirbulis, Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.